Nu meg ir fast tās, kur mēs ejam. Mēs ejam uz pamestu rūpnīcu papīra. Tur vēl viena vai... Nu, nav pamestu rūpnīcu. Nu. Man diezgan tur bailīgi iet. Tāpēc, ka tur ir tāda mājiņa. Vienkārši caurumi grīdā. Paskatīties, cik tā pīla rēsna. Šitā. Es tur vienreiz uzkāpu mājītē. Kad es tur visapkārkāts? Viņa tik rēsna, ka tur ūdens pēc uz tās laipas ir. Kas ir? Mēs slītās būsim klāt. Robi, izslēdz bailīgo mūziku tagad. Nē. Šitā nav pareizi. Izslēdz bailīgi. O, jā. Tā jau labāk. Slītās jau būsim klāt. Bišku paintballā izskatās. Tāpat nav, man liekas, māja, ja tur ir kaut kāds ukrainas karoks. Reku ukrainas karoks. Uz mašīnas, uz mājas. Tas ir ukrainas karoks, laikam. Pilatīkums, buši. Es pārkāpju noteikums. Nu, bet tu rakstīts bija. Privāti ir mūšas māja. Nu, bet mēs iegājām, var teikt, mājā iekšā. Jā. Es parādīšu vienu māju, kuru zinās sēdumās. Nā, nē. Vāc, tad tik vēlīgi. Tad ir viss tā kā vēlīgi māju. Labi, ejam. Vismaz 3 ērtus dabūs. Sienāzi? Pats tur tik ļoti negrib iet, jo te ir tik daudz krūmu. Tad tikai viss kas tev un viss. Man ļoti daudz, ka viss aizaudz. Vairāk bail no čūskām nekā no cilvēkiem, kur tu vari izsākt. Tu nekā nav. Kuda bomža guļa un viesa reāli. Tā kā, really. Un caurums uz nekurien. Tur jau kuda bomža paralants un spilvens. Un jāka bomža. Jā, tā liek kaut kas interesants notiks, ko tā māja, kur mēs tikko bijām. Tagad mēs iesam par šito taciņu. Oh, Dievs! Tev tik viegli var nobiedēt, tāpat kā man. Man tur jāsilmē. Tu var neiet. Neiet, tu strādā man. Tā kā... Tu man nemaksā. Labi, tur nekā īpaši nav. Ok. Tāpēc mēs te laikam vieģiesim. Es tur neiešu šeit plīši, ka kad... Vai... Tad citu, ka dedzināt kaut kas būt. Ah, oh, paskaties. Izņemā diezgan skaisti izskatās. Tā kā... Neko nevar redzēt, tur vienkārši miskasta. Tur ļoti skaisti zīmēm, bet viņu nevar redzēt. Ja šis video savāks? 50 laika. 50 laika. Mēs ieiesim iekšā. Tajā vai vienā kaut kādā mājā. Un papilmēsim jums. Jā, mēs tagad iesim. Beidz! Agadījās! Tas var tev par Valteriem. Mēs tagad iesim
apakaļ. Prom no šitās vietas terā bija bišku bailīgi. Un nevarēja īsti aiziet tajās mājās. Jo tur bija baigi garā zāle. Un tu vispār zeme. Tur tā kā nebija kur apstāties vispār. Tu man strādā. Ja kas viņš nemaksā algu, tas tā. Es pie viņa strādāju pa brīdzi bezmaksā. Ja kāds grib strādāt, man raksta DM. Lūk, Robijs Eduards Instagramā. Tagad tev visu tā rakstīs. Varbūt, varbūt pieņemšu. Bet es labi ar no tavu viņu. Bet pirms mēs ejam, ieiesim šitajā mājā. Es pieskāros kaut kādam kociņam. Ej, tu nost. Tu tik bailīgi. Fū, vai ne? Tas mieru darīja. Tur izskatās diezgan bailīgi, tur tikai slimnīcā tie logi. Man liekas, tur ir šprīts stāv. Nu, tā kā narkomāna šprīts. Ja jūs sakrāsiet 15 lekšanu video, mēs izlīdīsim caur tur. Nē, ja viņi ne... Tu tur dēļ? Jo, nē. Skrīni. Skrīni, skrīni. Piespiecis laika, iesim tajā pagrabā. Ja 50 laika, iesim tajā mājā. Vienā no tajām mājām. Jā, paldies, ka skatījies šito video. Un spied laika. Un abonē manu kanālu, ja vēl neesi. Un jā, tiekamies nākošais. Atā. Oh, I got the horses in the